Šīs nedēļas nogales daudzo festivālu vidū neatrodat nevienu, kas spētu jūs aizraut, varbūt uzrunās nākamais stāsts. Tas būs par komponista Raimonda Tigola koncertu Rojas brīvdabas estrādē, taču viņš savas skaistākās dziesmas neatskaņos viens vai tikai ar dažiem draugiem. Tā būs izcila mūziķu grupa, arī Nacionāla simfoniska orķestra Stīgu kvartets un visbeidzot Rīgas doma zēnu koris, kas pulcēsies sestdienas vakarā Rojā. Cik garš un līkumots ceļš ir noiets līdz šim koncertam, to varam jautāt Raimondam Tigulam pašam. Labrīt! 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 Tāds arī ir jautājums, ja? Skaistāko dziesmu koncerts. Nu, kur tā sākotne? Cik sena ir bijusi un cik garš ceļš ir līdz piepildījumam bijis? Jā, nu, te mēs varētu atskatīties par 30 gadus atpakaļ, jo pirmie skaņdarbi, kas izskanēs koncertā, ir tapuši 30 gadus atpakaļ. Un te faktiski programmā mēs dzirdēsim mūziku, ko es esmu sarakstījis, varētu teikt, savā radošajā darbības laikā tieši 30 gadus. Un tur ir gan instrumentāla mūzika, gan kora skaņdarbi. Jāsaka, mums ar diriģentu Mārtiņu Klišānu un ar Rīgas domu zēnu kori jau vairākus gadus ir tāda jauka sadarbība. Un mēs esam vairākas programmas iestudējuši, un šajā koncertā mēs dzirdēsim gan kora mūziku, gan arī instrumentālos skaņdarbus. Pilnīgi gribās pajautāt, tad ar Tiguļkalna tradicionālo koncertu izrādās ir par maz, un šis ir tāds īpašais bonus? Šī bija jau tāda iniciatīva no Rojas brīvdabas estrādes organizātora puses šeit izveidot tādu koncertu. Un jāsaka godīgi, ka pašam savā dzimtajā novadā uzstāties nesanāk tik bieži. Protams, ir tie Tiguļkalni igadējie koncerti, bet ārpus tiem diezgan reti sanāk uzstāties, tā kā es esmu priecīgs, ka tas notiks Talsu novadā, ko varēšu satikties ar saviem draugiem, klausītājiem. Pareizi, es nepadomāju. Būtiski ir nemainīt novadu, un tomēr dzimtajai pusē paliekam klāt, jā, pietuvināt. Nu, nav pats Tiguļkalns, bet turpat nepārāk tālu arī. Tas ir āķis, jā. Dziesmu pūrs tiešām ir izlaucīts daudz un dažādās skatuvēs, gan pašmā dziesmu svētkos vēl nesen, protams, šie grandi skaņdarbi skanēja arī ārzemēs. Kur pašam ir tā vistīkamākā vieta dzirdēt savu mūziku skanam? Vai kaut kas, respektīvi, var mēroties nu, tā, tajā piepildījumā ar estrādi lielo? Nu, vien jau, ka katrai vietai savs šarms. Es tā tieši gribēju teikt, ka katrai vietai savs šarms. Protams, tas emocionāli augstākais punkts ir dziesmu svētki, kur mēs pirms mēnešu piedzīvojām kopā ar tevi. Satikāmies tieši noslēgam koncertu vakarā. Un paldies, starp citu, par video, ko tu atsūtīji no dziedātāja rindām. Jāpiebilst arī, tas ir skatāms arī, man šķiet, televīzijas kontā vai YouTube vai Facebook par skats no koris tribīnēm, kā izskatās dziesma Lec saulīte, tā teikt, no augšas, jā, no otras puses. Jā, bet katrai vietai, teiksim, īpaši auri ir Tiguļkalnā, un man personīgi, protams, tas lielākais gandarījums ir pašam savā ieraksts studijā klausīties, ka tas darbs ir pirmo reizi sarakstīts, un tad es viņu piekoriģēju un paklausos. Un tu jau nekad nezini, teiksim, tā mūzika, kādus ceļus tālāk aizies, un kā klausītāji to uzņems. Un arī šajā koncertā Rojā mēs ļoti dažādu mūziku tur ir. Gan jau pieminētā, protams, Lec saulīte izskanēs, gan arī kordziesa Moonlight Sound Design, kas no mana radošā pūra, var teikt, ir izskanējusi vis tālāk un skan visā pasaulē, Amerikā un Dienvidkorejā un pat Āfrikā un Kanādā. Un arī šo dziesmu mēs atskaņosim. Tāpat arī burtiski pirms dažām dienām saņēmu uzaicinājumu viesoties rudenī Ņujorkā filmu festivālā ar koncertu. Un arī šeit Rojā mēs... Jā, šoruden. Kolosāli. Un dzirdēsim arī dažus skaņdarbus, kurus es atskaņošu Ņujorkā. Tā kā tā programma būs ļoti plaša. Jā. Bet, nu jāteic, koncertu izpildītāji sastāvs, nu nepajoka. Mēs jau minējām Nacionālais simfoniskais orķestrs, zēnu koris, mūziķi, izcili patiešām Latvijas mūziķi. Nacionālā simfoniskā orķestra Stīgu kvintets. Kvintets. Nu, mēs tā plašāk gribējām. Jā. Nu, simfoniķi, jebkurā gadījumā. Nu, jā. Jā. Bet sapulcināt visus kopā uz koncertu. Jāsaka, ka šie mūziķi, ar kuriem es kopā uzstāšos, tas ir Sandis Šteinbergs un Raimonds Melders un Rigo Štrāls un Ainars Paukšēns un Raivo Ozols, kur ir Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mūziķi. Man jau ir sadarbība arī vairāk gadu garumā, līdzīgi kā ar maniem grupas mūziķiem Rihārdu Lībieti un
Andi Klučinieki, Roberta Rasa un Kristēra Hartmane. Arī mēs kopā muzicējam diezgan regulāri. Un, protams, Mārtiņš Klišāns un Rīgas doma zēnu kori. Es saprotu, ka korim ir īpaši arī tāda vieta, tāda emocionāla tavas mūzikas nešanā, izpildīšanā. Ne? Jā, nu, vēl runājot par zēnu kori, es savas muzikālās gaitas uzsāku tieši dziedot zēnu korī. Tāpēc man arī tādi īpaši emocionāli ir dzirdēt savus skaņdarbus, izpildot zēnu kori. Jā, tas tā, man tāds vairāk arī tāds bērnības atmiņas. Roja, šis ir vasaras pēdējais tāds liels koncerts vai vēl kas gaidāms? Ne, un nākamnedēļa mani varēs satikt kopā ar Māri Sirmo Alsungas pils pagalmā kopā ar Latvijas ar Nacionālo Liepājas simfonisko orķestri un ar Māra izauklētiem dziedātājiem, koris 85 cilvēki. Un tur mēs atskaņosim man oratoriju Jūras grāmatu. Un pēc tam vēl varēs Ņujorkā rudenī sastapt, paskaties. Visur, kur griezies Raimonds Tiguls priekšā. Varanti. Appas okeānam. Es tev citu, jums, par jums to pašu varētu teikt.